Sveiciens visiem šajā karstajā 23. maija vakarā. Šodien mani ceļi ir atveduši uz vienu brīnišķīgu vietu. Gauja. Gauja, kurā centīsimies noķert brekšus. Atzīšos godīgi, esmu šeit 4. reizi, bet šī ir viena no jaunajām vietām, kur šogad esmu atradis brekšus Gaujā. Pirmajā reizē, kad es te ierados, tad dabūju divus gabalus, bet skaistis tāds pār 2 kilo.
Nice. Un šodien ir ceturtā reize. Pārējās reizes nebija tik izteikti, bet to, ka viņš te ir, tas ir vairāk kā skaidrs. Vakardien, kad iebaroju, tad bija jūtams, kad viņš te ir ļoti daudz. Bet šodien ir savādāk. Atkal viss ir savādāk. Tātad viņš migrē. Tā kopumā, ko nozīmē gaujā noķert breksi? Nu tādu divi, 3 kg, 3,5, 4. Nu tas, godīgi pateikt, tas ir ļoti sarežģīti. Ir jābūt ļoti lielam entuziastam, lai kaut ko tādu vispār paveiktu. Ir jāmīl šis te process. Ļoti jāmīl, tā no sirds. Kaut vai tu esi liels profesionāls, kaut vai tu proti ļoti labi makšķirēt, bet to, ka tu ķersi gaujā, tas ir ļoti, ļoti, ļoti apšaubāmi. Jo, nu, kā es teicu, ka šī copē ļoti sarežģīta. Tikai daži cilvēki vidzemē, daudz viņu nav. Uz vienas, divām rokām var saskaitīt, kurš gaujā uz pūda ķera brekušs. Un visi viens otru pazīst. Šajās dienās ļoti aktīvi vispār ķēra brekšus. Mans skolotājs, sensejs, Vovka, sveicienu Vovkam, ar savu kolēģi. Nu varēja jūs, ka breksīts ņem, jā. Nu, man pa vienam, pa diviem, pa trījiem tagad gadās. Bet sarežģīta, copēra sarežģīta. Vai šodien būs, to mēs vēl redzēsim. Un. Parādījās pagājušajā reizē maile, tad trešajā reizē. Pirmās divas reizes mailes nebija vispār. Parādījās maile, un trešajā reizē viņu tā dzenāja, breksis. Tā dzenāja, ārprāts. Ārprāts. Un tad varēja saprast, cik viņš te daudz ir. Viņš ir daudz. Bet, nu, vai viņš ņems, tas ir labs jautājums. Un. Šodien 27 grādi. Kaut kāds dienvidu rietumu vējš sanāk. Dienvidu rietumu vējš. Spēcīgs vējš, bet šeit tāds aizvējš. Un ēna. Šo vietu es noskatīju pagājušā gadā un vienu reizi tikai biju. Un tagad esmu nolēmis mazliet vairāk pievērsties šai vietai. Un mazliet pataustīt vairāk šķir. Pabarot viņu. Piesaistīt, piesiet, kā teikt. Un darīt visu, lai viņš ņemtu. Redzat, kā kamera kustās. Vējš diezgan spēcīgs. Ķeram uz
ķeram uz sliekas, pamatā slieka. Pamatā tiek izmantot slieka. Mēģinās kukurūzu uz baltajiem vispār nesanāk, jo ļoti daudz mailes bija, un viņas uzreiz ķert cieto balto. Uz pinkām tas pats. Starp citu bija ar ikriem, breksis vēl nav nārstojis gaujā. Varbūt kāda daļa ir, bet es domāju, vēl viņiem tikai viss priekšā. Ar dēlēm daudz, tātad viņi stāv, viņi gaida, tātad, es domāju, ūdens temperatūru varētu iznārstot. Nu, copa ļoti interesanta, ļoti, ļoti interesanta. Un nekuram katram viņu sajust vispār ir dots, jo esmu mēģinājis parādīt saviem pazīstamajiem, nu, protams, ne visiem, bet kādam izradzētājiem, un tas nav tik viegli. Jā, nu, izskatās laikam cope. Nē, maile. Nu, kaut gan varbūt arī nē. Kaut gan nē, te noēda kārtīgi nostāt.